Labrīt, kolēģi. Lūdzu, reģistrēsimies. Labrīt, kolēģi! Sāksim šīs dienas domas sēdi attiecībā par darba kārtību. Vai ir kādi jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, tad lūdzu balsot par šīs dienas domas sēdes darba kārtību. Par 14 pret nav, atturās viens, nepiedalās nav, darba kārtība ir apstiprināta. Paldies. Šodienas darba kārtības pirmais jautājums par grozījumiem saistošajos noteikumos Ķekavas novada pašvaldības nolikums. Gan šis darba kārtības jautājums, gan turpmākie Turpmākie 12 kopā 13 jautājumi ir saistīti tikai ar pāriešanu uz eiro. Tā ir būtība. Un arī šajās noteikumos tiek aizstātas summas latos ar summām eiro. Vai ir jautājumi kolēģiem? Ja jautājumi nav, ir jautājums, lūdzu. Labrīt visiem. Tad jautājums, tu tad nevarēji nopaļot, tu uztaisīt tad saparīgāk tas summas uzrakstīt. Tad, ja tur ir kaut kādi 3, 5, 7, 8,80 eiro. Ja rakstam nolikumā, tad ieliekam nu, vai 35 tūkstoši vai 15 vai 40 tūkstoši. Nopaļojam uz normāliem cipariem. Lasam tur ar kapējikām. Es saprotu, ka maizes kukulīti un cena ir jāpārēķina. Jurķikungs, jūs esat pārliecināts, ka mēs to varam darīt? A, kāpēc mēs to nevaram darīt? Mēs to nevaram darīt. To mums nevaram. Jā, jā. Nē. Nebūsim godīgi ievies. Kolēģi, vai ir... Tad nākamgad varēs mainīt. Jā. Vai ir citi jautājumi vai priekšlikumi? Ja citu jautājumu nav, tad lūdzu balsot. Vienbalsīgi klātsošie 15 deputāti ir balsojuši par. Lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par grozījumiem saistošajos noteikumos nodevu par domas un pašvaldības izstrādāto oficiālo dokumentu un apliecinātu to kopiju saņemšanu. Arī grozījumi ir saistīti tikai ar pārēju uz eiro. Vai ir jautājumi kolēģiem? Ja nav, tad lūdzu balsot.
neviens deputāts nav nobalsojis. Paldies. Visi klātesošie 15 deputāti ir balsojuši par. Lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par grozījumiem saistošajos noteikumos nodevu par tirdzniecību publiskās vietās. Šeit lūdzu skatīt lēmumu projektu ar nosaukumu precizēts. Tātad viņa attiecībā pret komiteju ir, pret komitejā skatīto ir precizējums summa vienā. Tātad pārrēķinot bija nepredzistāti pieļaut. Vai ir jautājumi? Ja nav, tad lūdzu balsot. Četrpadsmit par, pret nav, atturās viens, nepiedalās nav, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par grozījumiem saistošajos noteikumos nodevu par izklaidējošu raksturu pasākumu rīkošanu publiskās vietās. Arī saistīts tikai ar pārēju uz eiro. Vai ir jautājumi deputātiem? Ja nav, tad lūdzu balsot. Par ir balsojuši visi 15 klātesošie deputāti. Lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par grozījumiem saistošajos noteikumos augstas detalizācijas topogrāfiskās informācijas iesniegšanas pārbaudes un pieņemšanas kārtība Ķekavas novadā. Arī grozījumi ir saistīti tikai ar pārēju uz eiro. Vai ir jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, tad lūdzu balsot. Par ir balsojuši visi 15 klātesošie deputāti, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par grozījumiem saistošajos noteikumos Ķekavas novada teritorijas kopšanas un būju uzturēšanas noteikumu. Arī saistīts tikai ar pārēju uz eiro un šeit arī lūdzu skatīt dokumentu ar piezīmi precizētas, kur atsevišķas summas ir precizētas attiecībā pret komitejām skatīto. Vai ir jautājumi? Ja nav, tad lūdzu balsot. Par ir balsojuši visi 15 klātesošie deputāti. Lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par grozījumiem saistošajos noteikumos noteikumu par zemes nomas maksu. Arī saistīts tikai ar pārēju uz eiro. Vai ir jautājumi? Ja jautājumi priekšlikuma nav, tad lūdzu balsot.
Vēl viens deputāts nav nobalsojis. Lūdzu pievērsties domas sēdē tiem, kas kaut ko citu dara. Par ir balsojuši visi klātesošie 15 deputāti. Lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par grozījumiem saistošajos noteikumos par pasažieru pārvadājumu ar vieglajiem taksometriem, licencēšanas kārtību un maksimālajiem vieglo taksometru pārvadājumu tarifiem. Šeit arī jautājums ir saistīts tikai ar pārēju uz eiro un lūdzu skatīt dokumentu ar piezīmi precizēts. Vai kolēģiem ir jautājumi? Ja nav, tad lūdzu balsot. Par ir balsojuši visi 15 klātesošie deputāti. Lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par grozījumiem saistošajos noteikumos pašvaldības līdzfinansējuma piešķiršanas kārtība energoefektivitātes pasākumu veikšanai daudzdzīvokļu dzīvojamās mājās. Arī jautājums ir saistīts tikai ar pārēju uz eiro. Vai ir jautājumi vai priekšlikumi deputātiem? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kas lūdzu nav nobalsojis vēl? Par 14 pret nav, atturās viens, nepiedalās nav. Lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par grozījumiem saistošajos noteikumos par pašvaldības aģentūras Ķekavas sociālās aprūpes centrs publiskajiem pakalpojumiem. Jautājums ir saistīts tikai ar pārēju uz eiro. Vai ir jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, lūdzu balsot. Par ir balsojuši visi 15 klātesošie deputāti. Lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par grozījumiem saistošajos noteikumos pašvaldības aģentūras Ķekavas ambulances pakalpojumu cenrādes. Jautājums saistīts tikai ar pārēju uz eiro. Vai ir jautājumi deputātiem vai priekšlikumi? Ja nav, lūdzu balsot. Jurķi kungs vēl nebija nobalsojis, paldies. Par 14 pret nav, atturās viens, nepiedalās nav, lēmums ir pieņemts.
Nākošais darba kārtības jautājums par grozījumiem saistošajos noteikumos par līdzfinansējumu Ķekavas novada pašvaldības profesionālās ievirzes izglītības iestādēs. Jautājums saistīts tikai ar pārēju uz eiro. Vai ir jautājumi vai priekšlikumi kolēģiem? Ja nav, tad lūdzu balsot. Par ir balsojuši visi 15 klātesošie deputāti. Lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par grozījumiem saistošajos noteikumos par pašvaldības kompensācijas vai atbalsta piešķiršanas un izmaksas kārtību pirmskolas vecumu bērnu vecākiem. Jautājums saistīts tikai ar pārēju uz eiro. Vai ir jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, lūdzu balsot. Par ir balsojuši visi 15 klātesošie deputāti. Lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums. Lūdzu, Dalēčs. Es tikko pamanīju, kad izsludinātais darba kārtības 41. Jautājums neatbilstē, kas ir datorā. Nav izlabots laikam tur. 41. Jautājums. Šis jautājums nebija jāiekļaut darba kārtībā. Viņš kaut kā palica datorizēta. Nu, pašlaik darba kārtība ir apstiprināta, un mums viņš ir jāskat. Šobrīd nākošais darba kārtības jautājums par detālu plānojumu uzsākšanu Upeslīču iela 24 alejās Ķekavas pagastā lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājiem Krūmiņa kungam. Labdien, cienījamie kolēģi. Šis jautājums tika izskatīts attīstības komitejā, kādu vajadzību izstrādāt detālu plānojumu sakarā to, kad šeit 09 platībā ir zemes mērķis noteikts lauksaimniecībai, un viņi grib sakārtot, pāriet uz attiecīgu savrupmāju būvniecību un sakārtot piebraucamo ceļu. Un tamdēļ ir pieņemts lēmumus, atļaut izstrādāt detālu plānojumu, lai sakārtot šo īpašumu. Vai deputātiem ir jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, tad lūdzu balsot. Divi deputāti vēl nav nobalsojuši. Jaruma kungs, lūdzu, nobalsojiet. Pārbaudiet, lūdzu. Par ir balsojuši visi 15 klātesošie deputāti. Lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par adreses Purmaļu iela 9 rāmā Ķekavas pagasts piešķiršanu. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājam Adatkungam. Komitejā ir saņemts priekšlikums par adreses piešķiršanu Purmaļu ielā 9. Komiteja izskatīja pēc būtības vienbalsīgi atbalstīja un virzījusi domas sēdi. Vai deputātiem ir jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, tad lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Par ir balsojuši visi 15 klātesošie deputāti. Lēmums ir pieņemts.
Nākošais darba kārtības jautājums par adreses Dzintara Villa, Kroksils, Ķekavas pagasts piešķiršanu. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājiem. Komiteja tāpat ir saņēmusi priekšlikumu par adreses piešķiršanu Dzintara Villa, arī ir izskatījusi vienbalsīgi atbalstījis virzībā uz domas sēdi. Vai ir jautājumi vai priekšlikumi deputātiem? Ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Jurķi kungs ir balsojis par, jā. Tagad viss ir kārtībā? Paldies. Par ir balsojuši visi 15 klātesošie deputāti, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par adreses Lejas Birzemnieki Daugmali, Daugmales pagasts piešķiršanu. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājiem. Arī šo jautājumu izskatījām un neradās jautājumu. Komiteja vienbalsīgi atbalstīja un virzīja uz domas sēdi. Vai ir jautājumi kolēģiem vai priekšlikumi, ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu? Jeruma kungs, kas jums ar datoru? Vai tehniskā kļūda ir novēršama? Mārtiņš tūlīt nobalsīs. Par ir nobalsojuši visi 15 klātesošie deputāti, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par adreses Pļaunieki Daugmale, Daugmales pagasts piešķiršanu. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājiem. Arī šo jautājumu komiteja pēc būtības izskatīja, jautājumu neradās, vienbalsīgi atbalstīts un virzīts uz domas sēdi. Vai deputātiem ir jautājumi vai priekšlikumi, ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu? Par ir balsojuši visi 15 klātesošie deputāti, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par adreses Rogas 1, Daugmala, Daugmales pagasts piešķiršanu. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājiem. Jautājums izskatīts komitejas sēdē pēc būtības. Jautājumu nebija, vienbalsīgi atbalstīts un virzīts uz domas sēdi. Vai deputātiem ir jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Kungs, kā jūs balsojat? Paldies. Par ir nobalsojuši visi 15 klātesošie deputāti. Lēmums ir pieņemts.
Nākošais darba kārtības jautājums par adreses Bikšas, Dzintari, Daugmales pagasts piešķiršanu. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājiem. Jautājums izskatīts komitejā pēc būtības, vienbalsīgi atbalstīts un virzīts uz domas sēdi. Vai deputātiem ir jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Kungs, kā jūs balsojat? Par ir balsojuši 15 deputāti, visi no klātesošajiem, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par adreses Bikšas 1, Dzintari, Daugmales pagasts piešķiršanu. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājiem. Jautājums pēc būtības izskatīts komitejā, vienbalsīgi atbalstīts un virzīts uz domas sēdi. Vai deputātiem ir jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Jurķikungs, kā jūs balsojat? Eglas kungs, lūdzu pastieties, kas ir ar Jurķikungu datoru? Viss kārtībā, paldies. Par ir balsojuši visi klātesošie 15 deputāti, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par adreses Mežezeri, Daugmales pagasts piešķiršanu. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājiem. Arī izskatīts komitejā pēc būtības, vienbalsīgi virzīts uz domas sēdi. Vai ir jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Par ir balsojuši visi 15 klātesošie deputāti, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par zemes piešķiršanu nomā. Uz daļu no pašvaldības nekustamā īpašuma sprieguma Ķekavā lūdzu ziņojumu Adatkungam. Turpmākie divi jautājumi ir saistīti ar zemes lietotāju un pašvaldības attiecību sakārtošanu, un komiteja izskatīja šo jautājumu un vienbalsīgi virzīja uz domas sēdi. Vai ir jautājumi deputātiem vai priekšlikumi? Ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Viens deputāts nav nobalsojis. Paldies. Par ir balsojuši visi 15 klātesošie deputāti, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par zemes piešķiršanu nomā uz daļu no pašvaldības nekustamā īpašuma sprieguma Ķekavā. Lūdzu atkārtot ziņojumu komitejas priekšsēdētājiem. Kā jau teicu, arī šo jautājumu izskatījām pēc būtības un vienbalsīgi virzījām uz domas sēdi. Vai ir jautājumi vai priekšlikumi deputātiem? Ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Par ir balsojuši visi 15 klātesošie deputāti, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par pašvaldības zemes gabala lauku iela 1 Baložos piešķiršanu nomā. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājiem. Komitejā izskatījām priekšlikumu pagarināt zemes nomas līgumu. Galvenās diskusijas bija par to, ka iznomājama zeme bez abūves tiesībām. Vienbalsīgi deputāti virzīja uz domas sēdi.
Vai ir jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Par 12 pret nav, atturās 3, nepiedalās nav, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums. Grozījumi 2011. gada 29. nomira zemes nomas līgumā par līguma termiņu pagarinājumu. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājiem. Izskatīts komitejas sēdē un vienbalsīgi virzīts uz domas sēdi. Vai ir jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Par 13 pret nav, atturās 2, nepiedalās nav, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums grozījumi 2012. gada 26. jūnija zemes nomas līgumā par līguma termiņu pagarinājumu. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājiem. Arī skatījām komitejas sēdē un vienbalsīgi tika virzīts uz domas sēdi. Vai ir jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Par 13 pret nav, atturās 2, nepiedalās nav, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par nedzīvojamās telpas uzvaras prospektā 1A Baložos nodošana nomā Ķekavas novada kooperatīvai krājaizdevu sabiedrībai. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājiem. Lūgumi un skaidrojumi izskatīt vairākās komitejās, bet pēc būtības skatīts saimniecisko lietu komiteja un vienbalsīgi atbalstīt un virzīts uz domas sēdi. Vai ir jautājumi vai priekšlikumi? Lūdzu, Jarumkungs. Es gribētu tiem kolēģiem, kas nav finanšu un zemnieciskā komiteja locekļi, atgādināt, ka šis jautājums nedaudz citā formātā bija arī finanšu komitejā, kur Linterkungs prezentējās, ka vēlās, lai Ķekavas pašvaldība arī eventuāli kļūtu par šīs te krājaizdevu sabiedrības biedru. Kā jau es norādīju diskusijās šajā komitejas sēdē, tas varētu radīt maldīgu priekšstatu, ka tā ir nevis privāta iniciatīva, cilvēki ir sanākuši kopā un nodibinājuši organizāciju, bet organizācija, kurš kaut kādā veidā ar savu vārdu, mantu vai resursiem stāv Ķekavas pašvaldība. Šajā gadījumā es saredzu, ka šis ir slēpts mēģinājums izdarīt tieši to pašu, jo nosaukumā mēs nevaram liekt izmantot Ķekavas novadu, kas jau rada iespēju. Un šajā gadījumā, ja atrašanās vieta, kur atrodas birojas, ir pēc būtības pašvaldības pārvaldes telpās, tas vēl jau vairāk to pastiprina. Manuprāt, tas radīs maldīgu priekšstatu par to, ka pašvaldība ir saistīta ar šo te uzņēmumu, un tas ir nevēlami. Vai ir jautājumi citiem? Lūdzu, Stefensens kundze. Es savukārt uzskatu, ka Ķekavas novada pašvaldībā vajadzētu kļūt par šīs krājaizdevu sabiedrības biedru. Tas ir jautājums, ko mēs droši vien kaut kad nākotnē lemsim. Un tas būtu tīri likumsakarīgi, ja arī šī krājaizdevu sabiedrība atrastos pašvaldības telpās. Paldies. Paldies. Vai ir citi priekšlikumi vai jautājumi? Krūmiņa kungs, lūdzu. Es domāju, ka cilvēks prasa šīs telpas un ir nodibināta attiecīga biedrība, ka viņi pastrādās, redzēsim, varbūt būs domas, bet šodien mēs izskatām tikai jautājumu par telpu piešķiršanu. Paldies. Jarumkungs, lūdzu. Lai tas nozīmē, kad būs nākamā krājaizdevu sabiedrība, teiksim, Ķekavas novada īstenā kooperatīvā krājaizdevu sabiedrība, arī tad Ķekavas pašvaldība iestāsies viņā ieturot līdzvērtīgu attieksmi pret visām. Tas būtu salīdzināms. Attiecībā uz šo jautājumu par telpu nomu, es gribētu norādīt, ka
Titurgas sadaļā mums nav telpa, piemēram, kuras varētu izmantot savām sanākšām nevalstiskās organizācijas. Tad, ja mēs esam atraduši telpu pie tam pārvaldē, ērti pieejam, tad es aicinātu padarīt šo telpu pieejamu sabiedriskām organizācijām darba vajadzībām. Un tad tanī skaitā lūdzu, lai Ķekavas novada kooperatīvā krājasdabas sabiedrība tikpat labi arī izmanto kopā vienlīdzīgi ar citām organizācijām, kas nu, nav tīri komercorganizācijas, bet nav arī pašvaldības organizācijas. Paldies. Vai ir vēl priekšlikumi vai jautājumi? Lūdzu, Ozoliņas kundze. Mikrofonā, lūdzu. Ierakstīt lēmumu projektā noteikto nomas maksu aiz latiem arī eiro izteiksmē. Kāds ir komitejas priekšsēdētāji viedoklis? Komitejas priekšsēdētājiem noteikti nav iebildumi pret šādu priekšlikumu. Saistošajos mēs jau tikko apstiprinājām. Ja mēs jau darbojamies pēc saistošiem noteikumiem. Tas nozīmē, ka tikai līgumu, slēdzot līgumu, ir jābūt uzrādītiem arī eiro. Jā. Tātad vai šāds variants apmierina deputāts, kad slēdzot līgumu, tātad šī summa tiek norādīta eiro? Nē. Ir citi priekšlikumi? Jā, manuprāt, visām cenām šajā laika periodā jau ir jābūt norādītām abās valūtās. Nē, es piekrītu, jā, ka paralēli latiem mēs norādam eiro. Jā. Jā, precizējumu. Tātad saprot, ka par šo jautājumu domstarpību nav deputātiem, tad par to, ka tātad, par eiro, vai ir pretenzijas deputātiem, ja lēmuma projektā tiks uzrādīta summa arī eiro? Ja nav, tad lūdzu balsot par precizēto lēmumu projektu. Tātad lēmumā tiks norādīta summa arī eiro. Tātad 1,92 eiro par kvadrātmetru. Tātad lūdzu precizēt lēmumu projektu. Tātad kolēģi uz ekrānu, lūdzu, paskatamies. Ja citu priekšlikumu nav, tad lūdzu balsot par precizēto lēmumu projektu. Par 10 pret 4 atturās 1 nepiedalās nav. Lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par neapbūvētu zemes gabalu zaļumu prospektā 43 Balaušos privatizācijas izbeigšana. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājiem.
Šis jautājums, kā atcerties, ir jau ar pietiekoši garu bārdu. Strīds, kas ilgst gandrīz 6 gadus par zemes gabalu privatizāciju, ir beidzies ar to, ka pēc uz otro izsoli nav pieteicies neviens pretendents, līdz ar to pasākums ir beidzies, un izsoli vairs netiek veikta. Līdz ar to 18 hektāru zemes ir palikušas pašvaldības īpašumā. Vai deputātiem ir jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Viens deputāts vēl nav nobalsojis. Juķi kungs, kāds ir jūsu balsojums? Visi 15 klātesošie deputāti ir balsojuši par, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par zemes starpgabala loči Daugmales pagasts atsevināšanu lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājiem. Jautājums jau vairākas reizes izskatīts domas sēdē un daudzkārt skatīts komitejā. Pēdējais atzinums bija par to, ka ir jāveic atkārtots novērtējums, ir veikts atkārtots novērtējums šim un pārējiem trim zemes gabaliem. Vērtēšanas komisija arī ir sniegusi savu atzinumu un cik mums zināms arī pretendenta pilnvarotā persona ir apliecinājusi, ka ar šo noteikto maksu ir apmierinājusies un maksās, neskatoties uz to, ka šī maksa ir lielāka nekā iepriekš noteiktā. Vai deputātiem ir jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, tad lūdzu. Jarum kungam ir jautājums, lūdzu. Tā kā šis te jautājums tiek skatīts, ja nemaldos jau trešo reizi domas sēdē, nu, tad man godīgi rodās tāda intensīva sajūta, kad jebkādiem spēkiem jaunā doma mēģina viņu izbīdīt cauri. Varbūt varētu detalizētāk, kas tad tur mainījās tajā vērtējumā un kādā veidā un kādas sarunas ir notikušas. Un, nu tā. Nu, varbūt par visiem četriem gabaliem kopā tas jau ir komplekss jautājums. Bet nu tā, detaļās un pēc iespējas sīkāk. Cik no sīkāk var jau trīsreiz domas sēdē izskatīt jautājumu? Izklāstīt. Ir veikts vērtējums, kurš būtiski neatšķirās no iepriekšējā vērtējuma. Vērtētājs pēc savas pārliecības ir novērtējis šādi, un komisija, kur, teiksim, iepriekšējās komisijas lēmums bija par 40 tūkstošiem, jā, šoreiz komisijā šo pašu komisijas priekšsēdētāju priekšgalā ir lēmuši par to, ka šāda summa ir atbalstām, līdz ar to es neko sīkāk vairs nokomentēt nevaru. Tas, ka pretendenta pārstāvs ir pateicis, ka viņš ir gatavs šo summu samaksāt, nu ir pilnīgi normāli un patiesi pateikt apsveicami, jo summa pret iepriekšējo vērtējumu ir pacēlusies aptuveni par 1000 latiem. Vai varētu sīkāk, kas bija vērtētājs un kas tad bija šajā jaunajā komisijā, jūs minējāt tikai vienu cilvēku? Manuprāt, visi dokumenti ir pieejami un jūs ar to visu varētu. Jā, un Arnolds varētu izstāstīt, ka viņš ir vērtējis, viņš ir šīs komisijas priekšsēdētājs un lūdzu. Arnolds. Es jums kā komitejas vadītājiem. Es gribētu dzirdēt jūsu skaidrojumu. Es izskaidroju to, ko es varēju izskaidrot, jā, par komisijas darbu, tad lūdzu komisijas priekšsēdētājiem. Tad jūs par šo jautājumu neesat kompetenci. Paldies. Vai ir citi jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, tad lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu.
Viens deputāts vēl nav nobalsojis. Lūdzu, pārbaudiet savus balsojumus. Paldies. Par 11 pret 4 atturās nav, nepiedalās nav. Lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par zemes starpgabala Līdžgali Daugmales pagasts atsevināšanu. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājiem. Tieši tāpat kā iepriekšējais jautājums izskatīts komitejas sēdē un vienbalsīgi virzīts uz domas sēdi. Vai ir jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Par 11 pret 4 atturās nav, nepiedalās nav, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par zemes starpgabala Kristas Daugmales pagasts atsevināšanu. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājiem. Jautājums izskatīts komitejas sēdē un vienbalsīgi virzīts uz domas sēdi. Vai ir jautājumi vai priekšlikumi deputātiem? Ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Par 11 pret 4 atturās nav, nepiedalās nav, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par zemes starpgabala Jūlijas Daugmales pagasts atsevināšanu. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājiem. Jautājums pēc būtības izskatīts komitejas sēdē un vienbalsīgi virzīts uz domas sēdi. Vai ir jautājumi vai priekšlikumi deputātiem? Ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Par 11 pret 4 atturās nav, nepiedalās nav, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par dzīvojamās telpas īres līgumu pagarināšanu. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētāja vietniece. Komiteja izskatīja Vaclava Stancela kunga iesniegumu, un tā kā viņam nav īres un komunālo maksājumu parāda, tad komiteja lēma pagarināt īres līgumu 6 mēnešiem līdz 2014. Gada 30. aprīlim. Lūdzu atbalstīt. Vai deputātiem ir jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Vēl viens deputāts nav nobalsojis. Jaram kungs, kāds ir jūsu balsojums? Ar datoru kaut kas atkal? Eglis kungs, lūdzu pārbaudiet datoru. Jaram kungs balso par, ja. Tātad 14 par, pret nav, atturās viens, nepiedalās nav, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par dzīvojamās telpas īres līguma pagarināšanu. Lūdzu komitejas priekšsēdētāja vietniece Dalēčs kundzei ziņojumu. Jā, komiteja izskatīja Romāna Kraškevica kunga iesniegumu.
īres un komunālo maksājumu parādi ir 48 lat 82 centīmi, tāpēc komiteja lēma pagarināt īres līgumu uz 3 mēnešiem līdz 2014. Gada 31. Janvārim. Vai deputātiem ir jautājumi vai priekšlikumi? Kester kungs, lūdzu. Tāds interesējušs jautājums ir, ka, vai es varbūt tā, ka kam parādu nav, tad tiem ir termiņš pusgada, jā, tiem, ka kaut kas ir tad ir trīs mēneši. Kāpēc pusgada varbūt, ka gadu varētu, teiksim, iepriekšējiem cilvēkam? Tāpēc, tā ir tāds, tāds, iepriekšējais cilvēks it kā maksā regulāri, bet viņam ir problēmas ar alkoholu, tāpēc, lai regulāri varētu viņu uzraudzīt. Tāpēc ir tikai 6 mēneši. Un šim cilvēkam 40 lati, tiem ir tā kā uz pus uz 3 mēnešiem. Tie, kas tas... regulāri pie mums nāk ar līgumu pagarināšanu, un kam ir kaut kāda kavējuma. Tad... Es vienkārši domāju, varbūt tas, kad nu, to termiņu varbūt tas var izskatīt. Nu, diez, kas nāk, ka mēs katru ir pēc mēneša, pēc 3 mēnešiem, vienu tie pašiem cilvēkiem pagarinām, jā, nu, bet tas, bet tas ar labi iedzīvotājiem, ar tam dzīvotājiem. Pēc trim mēnešiem skatīsim atkal. Labāk, lai parādi nekrājās skatīt jau no grūtības. Paldies. Jurķi kungs, lūdzu. Cik liels viņam bija parāds? 48 lati, 82 centīmi. Tas nozīmē, ka viņš nemaldus, ka 3 lati mēnesi jāmaksā. Ziemā jau. Nē, tur jau tas jau ir, tas tās ir barāks, šāgada. Tur apkuras nav. Tur, man liek, tas 3 ir uz oktāba, skolas ielā 9. Nu jā, nu tur jau ir kaut kā trīs latas, nozīmē, ka viņš jau kādu gadu vispār nav maksājis. Nu, viņš teica, ka viņš it kā ir samaksājis, 30 latas iemaksājis, bet pēc komunālās saimniecības šīs izziņas tas parāds it kā nav dzēst, tāpēc, ja noskaidrosies kaut kas, tad jau. Nu, tur vajag noskaidrot, ja viņš samaksājis, lai viņš atnes, ja samaksāt, tur jau iedod pretī dokumenti, kas saucas šīs. Nu, dokumenta nav. Paldies par priekšlikumu. Dokumenta vai ir citi jautājumi vai priekšlikumi? Ja, ja nav priekšlikumi, tad lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Par 14 pret nav atturās viens, nepiedalās nav, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par dzīvojumās telpas īres līguma pagarināšanu. Lūdzu ziņojumu Danlēviča kundze. Jā, komiteja izskatīja Tatjanas Bidzānas iesniegumu. Parāds viņai ir. Uz 17. Oktobra ir 268 lati un 3 santīmi. Bet nu komiteja lēma pagarināt uz 3 mēnešiem līdz 31. Janvārim 2014. Gadam. Lūdzu atbalstīt. Vai ir jautājumi vai priekšlikumi, ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu? Par 14 pret nav atturās viens, nepiedalās nav, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par dzīvojumās telpas īres līguma pagarināšanu. Lūdzu ziņojumu Danlēviča kundzei. Komiteja izskatīja Gitas Judenas iesniegumu. Īres un komunālie maksājumi ir 89 lati 96 santīmi. Komiteja lēma pagarināt uz 6 mēnešiem līdz 30. aprīlim 2014. Gadam. Vai ir jautājumi vai priekšlikumi? Jā. Kester kungs, jums ir jautājums? Nu, varbūt, jā, ja komiteja izlēma tā, varbūt ir kaut kāda argumentācija vai kaut kāds pamatojums, kad, tieksim, vienam cilvēkam tur arī bija 40 lati, viņam bija uz 3 mēnešiem, šim cilvēkam ir divreiz vairāk, viņam ir 6 mēneši. Tad ir tomēr, kāda ir tā skala, kāda ir tā, tas mērījums, kam ko dod un kāpēc tā. Un, jā, ja tā varētu. Mikrofonā lūdzu atbildīsim. Tātad. Tā, kā tur ar to parādu? Vai septembrī bija 147, tā, samaksāts? Liešaunieku kungs lūdzu. Es
nākšu talkā kolēģei. Es kā nu, tomēr sociālā darba izglītība un varu teikt, ka ir šeit tiek darbs ar katru gadījumu ir individuāls. Skatoties situāciju ar konkrēto personu, kurai bija parādi, kurš lēnā garā ir samazinājis parādus, tad viņam to termiņu liek vienalga vēl tādu paskatās, vai viņš iedos viņam pusgadus diviem, viņš atkal uzaudzēs parādu. Tādā veidā mēs vienkārši viņus disciplinējam, bet cilvēkiem, kuriem nav parādi, kuriem ir ikdienas parāds, un piemēram, tas viens mēnesis, bet gadiem maksājas bez parādiem, plus vēl nāk tas uldis, ja, kas mums uzrauks, viņš arī skatās, kā maksā kādu kārtību, un tad cilvēkiem dod garāku. Garāks termiņš. Tur ir ļoti individuāls darbs. Paldies. Paldies. Ja citu jautājumu un priekšlikumu nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Par ir balsojuši visi 15 klātesošie deputāti. Paldies, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par dzīvojamās telpas īres līguma pagarināšanu. Lūdzu ziņojumu Danlēķa kundzei. Jā, komiteja izskatīja Lailes Plēšas iesniegumu. Komunālie un īres maksas parādi ir 167 lati 86 centīmi. Komiteja lēma pagarināt uz 3 mēnešiem līdz 2014. Gada 31. Janvārim. Vai deputātiem ir jautājumi vai priekšlikumi, ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Par ir balsojuši visi 15 klātesošie deputāti. Lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par dzīvojamās telpas īres līguma pagarināšanu. Lūdzu ziņojumu Danlēķa kundzei. Komiteja izskatīja Idas Narunovskas iesniegumu. Komunālo un īres maksājumu parādu nav. Un tā kā šī kundze tekoši regulāri maksā, tādēļ komiteja lēma pagarināt īres līgumu uz vienu gadu līdz 31. oktobrim 2014. Gadam. Lūdzu atbalstīt. Vai deputātiem ir jautājumi vai priekšlikumi, ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Par ir balsojuši visi 15 klātesošie deputāti, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par sociālās dzīvojamās telpas īres līguma pagarināšanu. Lūdzu ziņojumu Danlēķa kundzei. Komiteja izskatīja Jāņa Cīrura iesniegumu. Tekošo īres un komunālo maksājumu parādu nav, taču ir parāds par iepriekšējo dzīvesvietu par 19, gaismas iela 19 korpusu 8, 809 lati 20 santīmi. Tā kā šai dzīvesvietai 9. Mājā parādu nav, tad komiteja lēma pagarināt īres līgumu uz 3 mēnešiem līdz 31. Janvārim 2014. Gadam. Vai ir jautājumi deputātiem? Jurķi kungs, lūdzu. Kā tad panākt vienošanos par iepriekšējiem parādu dzēšanu? Vai tur ir kādi, nu kā, lasiņas vienkārši lats atkal piedodam? Iedodam citā vietā, sapelnīs nākošo pārcels. Kāds ir jūs? Iedodam, mēs pagarinam. Kāds ir jūsu priekšlikums? Nedod dzīvojamo telpu? Jā. Mēs neiedodam, mēs pagarinam tikai esošo dzīves vietu. Nu, bet tad vai man ir jautājums, vai ir noslēgt vienošanās par parādu samaksu iepriekšējā? Vai ir kaut kas darīts ar šo? Tātad šis jautājums ir Ķekavas nama jautājums, jā? Nu, tas ir Ķekavas nama jautājums, varbūt. Jā. Nu, viņš neatzīstīs to parādu, jā. Nu, grūti teikt, viņš komitē nebija atnācis. Viņš dzīvo istabiņā, jā, visi ģimene. Ģimenei ir sociālais status. Vai ir citi jautājumi vai priekšlikumi? Ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu.
par 14 pret 1 atturās nav, nepiedalās nav, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par... par sociālās dzīvojamās telpas īres līgumu pagarināšanu, bet es saprotu, ka šis ir tas jautājums. Jā, tas ir tas, kurš, kuram nevajadzēja būt. Tātad jūsu priekšlikums ir šo jautājumu atlikt, jā? Bet kāpēc viņš nav izprintētajā darba kārtībā šis jautājums? Viņš nav darba kārtībā. Labi, tā tad ir iesniegts priekšlikums izslēgt jautājumu no darba kārtības. Tad lūdzu balsot par iesniegto priekšlikumu. Būs komiteja, protams. Tā tad priekšlikuma būtība ir izslēgt jautājumu no darba kārtības un atgriezt izskatīšanai komitejā. Tā tad... Tātad, manuprāt, šis priekšlikums, viņš ir jāpapildina. Tad lūdzu, kā viņš ir jāpapildina? Atpakaļ uz komiteju atkārtotai izskatīšanai virzīt. Viņam nebija pasa. Mikrofonā, lūdzu. 3 mēnešiem bija paredzēts. Parāds ir istabiņai. Viņam ir 4 cilvēki dzīvo istabiņā. Parāds kopēja istabiņai ir 264 lati, 87 santīm. Tātad vienam cilvēkam apmēram 66 lati. Viņam ir uz dzīvojamo platību. 1/4. Nu, mēs komitejā izskatīsim. Tā, kolēģi, tā tad balsojam par šo priekšlikumu un tādā izsludinātajā darba kārtībā. Nu, viņš nebija. Šāds jautājums nebija iekļauts. Tā, šī ir tehniska kļūda, kas ir namējā izveidojusies un lūdzu tātad atbalstīt priekšlikumu. Nē, nu, bet nu, tur ir kļūma, viņš nebija tur, bet bija šeit. Tātad balsojam par priekšlikumu. Par 11 pret nav, atturās 4, nepiedalās nav, priekšlikums ir atbalstīts un jautājums tiek atgrieztas komitejā. Nākošais darba kārtības jautājums par dzīvojamās telpas izīrēšanu. Lūdzu ziņojumu Danlēviča kundze. Jā, komiteja izskatīs Sintīs Cīrulas iesniegumu. Lietas būtība ir tāda, kad sākumā dzīvojamā platība uz nenoteiktu laiku tika izīrēta viņas tēvam Leonam Cīrulim, kurš diemžēl ir miris. Un tādēļ meitene bija atnākusi un lūdza pārslēgt šo te īres līgumu noslēgt uz viņas vārda. Un komiteja atbalstīja un lēma noslēgt uz 2 gadiem līdz 2015. Gada 31. Oktobrim. Īres un komunālu maksājumu viņiem līdz šim nav bijis. Parādu nav bijis. Lūdzu atbalstīt. Vai ir jautājumi vai priekšlikumi deputātiem, ja nav, lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu?
neviens deputāts vēl nav nobalsojis. Kolēģi, lūdzu, pārbaudiet savus balsojumus. Vītolkungs, viss kārtībā. Pār ir balsojuši visi 15 klātesošie deputāti. Lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par grozījumiem saistošajos noteikumos kārtība, kādā Ķekavas novada pašvaldība īsteno pirmsskolas izglītības nodrošināšanas funkciju. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētājai Stefensenes kundzei. Tātad, kā mēs visi zinām, tad 5-gadīgiem, 6-gadīgiem bērniem ir jāapgūst obligātā pirmsskolas izglītības programma, lai sagatavotos mācībām skolā. Šie grozījumi paredz iespēju šo obligāto programmu apgūt mājas apstākļos, tā saucamā mājamācība vai izglītība ģimenē. Visi, paldies. Vai ir jautājumi vai priekšlikumi deputātiem? Krūmiņa kungam ir jautājums? Labi, es varu paturpināt, ka vecākiem ir iespēja, nu vai pat pienākums, nākt uz mācību iestādi un saņemt metodiskos materiālus, norādījumus par to, kā šī programma ir īstenojama, un arī ik pa laikam atskaitīties bērndārzā par to, kā bērns veicis šos uzdevumus. Tā, Kestri kungs, lūdzu mikrofonā jautājumu. Nedaudz plašāk, kas tā pa programmu, kas viņi ierosina, kur viņi ir tā, tāda kā direktīva, vai kas ir no augšas vai no apakšanāts, kā tas jau tā ir paša iniciatīva. Šis ir viens konkrēts gadījums, bērndārzā Bitīte, kad šāda nepieciešamība ir vajadzīga. Latvijā šāda mājamācība pastāv, mums pagaidām nav bijusi nepieciešamība līdz šim, Ķekavas novadā to ievies, bet šobrīd ir viens konkrēts gadījums, kad viena ģimene vēlas savu bērnu izglītot mājās. Tādēļ arī veicam šos grozījumus. Iespējams, ka nākotnē būs vēl papildus. Vai ir vēl jautājumi? Vai priekšlikumi, ja nav, tad lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Par 14 pret 1 atturās nav, nepiedalās nav, lēmums ir pieņemts. Nākošais darba kārtības jautājums par nolikuma Ķekavas novada sporta laureāts 2013. Apstiprināšanu. Lūdzu ziņojumu komitejas priekšsēdētāja vietniekam Vītolkungam. Tātad jautājums par ikgadējā pasākumu Ķekavas novada sporta laureāts nolikumu. Jautājums tika izskatīts kultūras un sporta komitejā, tika atbalstīts vienbalsīgi. Nu, lietas būtība, nu, visi jau noteikti zina, tas ir pasākums, kurā tiek nominēti, godāti un apbalvoti Ķekavas novada sportisti, komandas organizācijas atbalstītāji. Vai ir kādi jautājumi vai priekšlikumi deputātiem? Ja nav, tad lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Par 14 pret nav, atturās viens, nepiedalās nav, lēmums ir pieņemts. Līdz ar to visi šīs dienas darba kārtības jautājumi ir izskatīti. Paldies, kolēģi, par darbu. Sēdi slēdzu.
Kolēģi, lūdzu, nepaiet garām telpai, kurā ir viena mūsu kolēģi sagatavojusi šodien cienastu.